Apritējuši 30 gadi kopš sprādziens Černobiļas atomelektrostacijā līdz nepazīšanai pārvērta simtiem tūkstošu cilvēku dzīves. Sākotnēji Padomju Savienības vadība ziņas par avāriju slēpa, taču ārvalstu spiedienu ietekmē vēlāk iedzīvotāji ar televīzijas starpniecību tomēr tika informēti. Kā liecība baisajiem notikumiem, Madonas muzejā šobrīd skatām izstāde Jūs neaizmirsīsim. Izstāde ir veidojusi Latvijas ugunsdzēsības muzejs kopā ar Biedrību Latvijas Savienība Černobiļa. Ceļojošajā izstādē apkopotas fotogrāfijas, dokumenti, priekšmeti un goda raksti, kas apliecina avārijas seku likvidācijas dalībnieku upurēšanos, glābjot pasauli no radiācijas briesmām. Izstādē ir arī tad redzams šis te aizsargdarbs, kādā cilvēki tad arī darbojās šajā teritorijā, kur bija šī te radioaktivitāte un ar visu masku un ar tādu ierīci, kas tad arī mērīja šo te radioaktivitāti. Avārijas seku likvidācijā pavisam piedalījās vairāk nekā 800 tūkstoši cilvēku, tostarp 6 tūkstoši no Latvijas. No darba paņēmu. Es strādāju Kraukļos karjerā. Atbrauc meistrs Jairudis Karkums vietā. Atbrauc komisija tādu fiksa. Es vēl biju slimojis tikko. Vēl uz muguras bija banku nospiedu. Komisija vesels, nākušā rītā 4 uz Rīgu, lidmašīnā iekšā, vakarā jau tur. To, lai Guntim bija vien 35, mājās sieva, divi mazi bērni, bet pāri visam neziņa, jo saņemot izsaukumu ierasties Latvijas kara komisariātā, kā lielākajai daļai to, lai karaklausībai pakļauto rezervistu, vien radusies nojausma par patieso izsaukuma mērķi. Neteicu jau, kur ir, tikai es tādai jauši izlasīju, kad, to papirnē jauši izlasīju, kad saistīts ar radiāciju, tad es saprastu, ka Černobiļa. A tā jau neviens neteicu, domāju, varbūt uz to. Ražas novākšanas vietā 3 mēnešus Guntim nācās būt šoferim Černobiļā, vedot neskaitāmas smiltskravas postījuma vietu apbēršanai. Ja lietus līsta dubri līdz ceļgaliem, ja sausta putekļi, redzēt nevar. Taču nebija viena mašīna, tur bija, mēs bijām atsevišķais Baltijas bataljons, tad pareiķinu, tas ir kaut kur 150 mašīnas. Daloties atmiņās līdzīgi kā bijušais valsts prezidents Valdis Zatlers, kurš glābšanas darbos piedalījās kā medicīnas vada komandieris, arī Guntis Černobiļā pavadīto laiku atceras kā vienu no skaudrākajiem notikumiem savā dzīvē. Nedēļu pirmo bija muta sausa līdz pat apakšai. Kas tur? Man jau tad bija sīkums, esam mašīnas strādāja, bija tāda te no Lubānas Jūris Bičkovskis, viņa pie paša reaktora tā vajadzēja smilti bērt. Viņa nolika, pielika kravas skaitīt visu dienu tur. Es tad tā atbraucu, izgāžu un aizbraucu. Taču patiesība ir skarba. Neatkarīgi no vietas, kur darbi tika veikti, radiācijas ietekme uz organismu bija graujoša. Te jau 1500 no Latvijas mobilizēto glābēju šobrīd jau miruši, vairāk kā puse guvusi invaliditāti, pārējie dažādā pakāpē zaudējuši darba spējas. Lai arī valsts likumdošana paredz gan pensijas, gan veselības kaitējuma atlīdzības izmaksu, kompensāciju saņem vien tie, kas meklē un uzdrīkstas tiesāties. Ne jau visi ies meklēt. Man piezvanīja no Kalsnavas viens, kas jau bija izzondējis visu to. Un piezvanīja, jāiet meklēt. Protams, gāju meklēju un savu panācu. Lai arī Guntim tas prasījis teju pusgadu, piešķirtā kompensācija ir vērā ņemams atspēc medikamentu iegādēji. 270 eiro. Šodien tā ir nauda. Bet šī kompensācijas apjoms droši vien, kad ir atkarīgs no dažādiem faktoriem vienāds, jo viņš nav visiem. Es domāju gan, ka nav visi vienāds. Tas ir pēc tā, cik tā DAK, cik ieliek, cik uz darba spējas zaudējis. Iedrošinot arī citus, Guntis uzsver, ka atlīdzības pieprasīšanas procesam lieti noderēs advokāts, jo lai arī sākotnēji atbalsta grupa bijusi gan Madonā, gan darbojoties speciāla biedrība Rīgā, reāls atbalsts nekur saņemts netiekot.